cik daudz arī cilvēku nevar saņemties privātiem treniņam, jo viņi uzskata, ka viņiem sākumā ir jāsatrenējās, lai viņš varētu iet pie privātā trenera. Tad man gribētos teikt, tad man, es nevaru iet pie ārsta, jo man sākumā jāizveseļojās. Tikai tad siešu pie ārsta. Čau visiem! Šis ir Sportland podcasts, uz kuru mēs aicinām interesantus viesus, runājam par dažādām tēmām, un pats galvenais mēs iedvesmojamies. Nu ko, vasara ir beigusies, rudens rit pilnā sparā, un tas ir tas laiks, kad cilvēks steidzas uz sporta zālēm vai arī ārā, izskrien kādu krosiņu un aizvada treniņu, lai uzturētu sevi labā fiziskā kondīcijā, un, protams, arī uzlabotu savu pašsajūtu. Tieši tāpēc mēs šodien parunāsim par kādu fantastisku kampaņu, My Fitness kampaņu ar nosaukumu My Stories. Un šodien pie mums ciemos ir My Fitness marketinga vadītāja Līva Morica un šīs kampaņas vēstnese Līza. Dāmas, prieks jūs redzēt pie mums ciemos. Prieks. Kāds noskaņojums? Sportisks? Vienmēr. Dāmas, man jāatzīstas, ka es vienu mēnesi biju izlaidusi bez treniņiem. Ar saviem visiem pārlidojumiem, bet jau pagājušajā nedēļas nogalē es atgriezos My Fitnessā uz grupu nodarbībām un es pamanīju reklāmas materiālus par šo jauno kampaņu un arī jūsu soctīklos to var atrast, tāpēc es gribu Līvu, lai tu pastāsti, kas tad šī ir par kampaņu un ko tā sevī ietver, kāds ir tās mērķis. Jā, kampaņas nosaukums ir My Story, kā jau minēji. Katru gadu mēs domājam, nu kā pavēstīt tiem cilvēkiem, lai viņi nāk uz to sportu, nu kā pavēstīt, jo patiesībā mēs jau esam tie veiksmīgie, laimīgie, kas strādā tajā fitnesa vidē. Mēs jau esam iekšā, mēs zinām, kāpēc mēs ejam uz sportu, mēs zinām, kā noķert tos prieku un laimes mirkļus, bet cilvēkam no malas to ir grūti saprast. Un tad šoreiz kaut kā mēs aizdomājāmies, kad... Nu, patiesībā jau tā labākā reklāma ir tie piemēri, tie reāli dzīvie piemēri, tie īstie stāsti, jo mēs nevaram mākslīgi kaut ko pastāstīt vai bez piemēra iemācīt. Nu, ja es gribu, lai mans bērns kaut ko dara, tad man pašai tas ir jādara. Nu, man jāiet ārā staigāties, tad viņš arī iespējams nāks. Nu, lūk, un tad mēs sapratām, ka mums taču ir tik daudz fantastiski uzticīgi sportotāji, kuriem ir stāsti. Kuriem ir daudz stāstu, un mēs pat nenojaušam, kādi ir tie stāsti. Jā, mēs pat laikam kampaņas sākumā nenojautām, kur mēs kāpjam iekšā, jo viņā izrādījās vējās tik emocionāla, ka tas vairs nebija... Es pat negribētu viņu saukt par reklāmas kampaņu. Tas bija kaut kas... Tā ir dzīve. Tas bija daudz, daudz vairāk. Jā, tas bija daudz dzīves. Un, nu, lūk, un tad mēs izdomājam, jā, izsludināsim to, lai cilvēki lūk pastāst, kā tad, ko tad sports ir izmainījis viņu dzīvē un kādu daļu no dzīves vai kādu posmu, varbūt kaut kur ir izglābis kādu vai uzmundrinājis. Un mēs saņēmām vairāk kā 100 stāstus. Nē, tos es varēju lasīt dienu un nakti, un nu, tur bija no smiekliem līdz asarām, jo stāsti paldies ikvienam, kas sūtīja, viņi bija ļoti emocionāli, viņi bija ļoti patiesi, ko es negaidīju, jo mēs jau latvieši esam tādi nu, kautrīgi, bailīgi un ko cits padomās un tā, bet viņi bija, sajūta bija tāda, ka jau sen bija laiks viņiem būt publicētiem, tā kā izdot uz āru. Un jā, mēs saņēmām vairāk kā 100 stāstu, tad mēs viņus mēģinājām kaut kā saprast, kurš ir par ko, jo katrs stāsts, katrs bija īpašs. Tu nevar tas ir tā, par ko es teicu, ka mēs nezinājām, ko mēs parakstamies, jo katrs tas stāsts bija tik īpašs, ka gribējās katram tam cilvēkam teikt, vau, dot medaļu. Jo mēs arī darbā dažkārt aizmirstam, mēs domājam, tur abonements, sporta klubs, apmeklējums, treniņš, bet kas tam visam ir apakšā, kādas cilvēka dzīves, mēs pat nezinām, varbūt mēs ieliekam grafikā treniņu, varbūt tajā dienā cilvēks atnāks to treniņu, viņš saprot visu, viņš ir būt sporta treners, viņš izmaina savu, iet mācīties, maina savu izglītību vai vēl kāds cits pasaules atverās. Nu jā, es jau tā ļoti daudz aizstāstījos, man tāda sajūta, bet
Nu jā, un tad mēs izvēlējāmies trīs stāstus, trīs galvenos stāstus sīvā konkurencē. Jūs notika balsošana? Jā, pat balsot mēs negribējām, jo tas ir... Nē, mums nebija balsošana, tā vairāk bija tāda deķa vilkšana uz savu pusi. Jo īsti tāda demokrātiska balsošana arī par šādiem stāstiem nevar būt, jo mēs jutām, ka mēs liekam galdā vienu stāstu, un katrs paņem to, kas viņa dzīvē vairāk rezonē ar viņu. Vai tas bija svara nomešana, vai dzīvesvietas maiņa, vai studiju uzsākšana. Katrs redz, jā, tas ir par mani, tāpēc katrs vilka to savu pusi, bet, protams, marketings tomēr arī saredz, kā tām lietām būt. Un, lūk, un tad, jā, izkristalizējās šie trīs stāsti. Līza, kuras stāsts arī ir ļoti emocionāls un fantastisks. Vladis, jā, šefpavārs, kurš 14 stundas ir uz kājām un aiz vienu var aiz atrast laiku uz treniņam, plus vēl ģimeni un bērni. Un Ieva, kas ir cīnījusies ar artrīta problēmām un sapratusi, ka sports nevis nāk par ļaunu, bet ir tieši rīks, kā uzlabot veselību un varbūt pat mazināt šīs artrītas sāpes. Un Ieva arī jau ir dāma, 29 gadi, viņai ir izglītība citā jomā, bet sākot apmeklēt My Fitness, viņa sāk saprast, ka sports un varbūt arī viņas izglītība nākamā, un tad viņa mācās par fitness treneri. Viņa arī tajā video minēja, ka viņa jau savus kolēģus sastapusi topošos. Jā, man liekas, ka tiešām, es saku no sirds, man patīk My Fitness kampaņas. Arī pagājušā gadā jums bija rudens kampaņa, kur arī man bija tas gods būt par vēstnesi, viena no vēstnesēm. Un man tik ļoti tas patīk, ka jūs tiešām rādat, kā tas ir, kāpēc tas ir labi. Ko tas dod, un ka cilvēki var dalīties ar saviem piemēriem uz dzīves, tas ir fantastiski, un tāpēc arī šogad tas ir, jo kampaņa turpinās. Viss notiek, un jums arī dažādas vecuma kategorijas tieši šajos My Stories, un tas ir fantastiski. Mm-hmm. Kāpēc lai kāds cits, nezinu, cik Vladislavam, 47 gadi, nu, piemēram, kāds cits 47-gadīgs vīrietis. Vladislavs var, es arī varu. Jā, tas bija ļoti, Vladislavs bija ļoti fantastisks tāds piemērs, jo, man liekas, viņš atbilst tādam latvietim vīrietim, kas īsti neko negrib mainīt. Ēšanas paradumus negrib mainīt, jo viņš arī šefvārs, viņam patīk garšīgi paēst. Bet viņš, iekļaujot sportu, tādu, kas patīk, tādu, kas priecē, viņš zaudēja savus 15 kilogramus, saņem ikdienā komplimentus. Es domāju, ka viņš arī savā pavarmākslā var daudz izveicīgāk rīkoties, un man liekas, tādam īstam latviešu vīrietim arī nemaz nav jāatsakās no tās karbonātes. Nu, nemaz nevajag kļūt arī par to, to, kas dažkārt ir uz plakātiem. Tas nav par to, jo tas jau sen vairs nav par to, par bicepsu vai presīti. Arī, protams, un tas ir faini, ja gribās to. Bet mēs sapratām pēc stāstiem, ka ļoti liela daļa ir noķērusi to foršo garšu, to emocionālo sajūtu. Jo bieži vien cilvēki nāk ar mērķi, ka viņi grib presīti, viņi grib bicīti. Un pēc gada viņi saprot, kāds bija mans mērķis? Nē, es jau sen vairs negribu presīt. Jā, es esmu mierā ar savu ķermeni, varbūt viņš ir iemīlējis savu ķermeni. Un varbūt, ka tā presīte par ir parādījusies, bet tas vairs nav par to. Tas ir par draugiem, par notikumu, par dzīvesveidu. Tieši tā, man arī tā bija, ka es domāju, jāsāk sportot, es gribu sev, lai man ķermenis tāds bišķi uzkačādāks paliek. Bet tad es gāju uz tām grupu nodarbībām un sapratu, ak, Dievs, es labi jūtos. Man nevajag, būt forši, man būtu super presa un labs dibens, bet man patīk, kā es jūtos, mans ķermenis jūtas lieliski, man patīk treneri, man patīk sastept cilvēks, kas ir mani trenējis, un es eju tikai tāpēc, ka man tur ir labi, es jūtos emocionāli labi. Tāpēc man ir jautājums tev, Līza, tu kā esi viena no šīs kampaņas
galvenajām varonēm. Pastāsti, kā tu uzzināji par šo kampaņu un kāpēc tu nolēmi piedalīties? Vai tu gribēji ar to dalīties uzreiz, vai tomēr tevi pārņēma šaubas, ka nu ko tad es? Tieši tā, es tieši teikt, bija tas moments, ko tad es. Es to sākumā es redzēju Instagramā, ka bija tas Kristīnas stāsts bija parādījies un nu, viņa arī tāda ļoti jauka personība, un ļoti patika tas video, un arī dzīvē satiekot viņu tiešām ļoti forša, un man ļoti uzrunāja viņas tas video. Un, nu, tad es tā domāju, nu, teorētiski, jā, man sports ir tiešām viena no svarīgākajām dzīves sastāvdaļām kopā ar medicīnu, daudz kam citam varāk nepaliek laika, bet, nu, es esmu pilnīgi apmierināta ar to, un, jā, sports man jau vienmēr vissmagākajās situācijas tik ļoti palīdzējis, un likās, es varētu uzrakstīt, bet tad man uznāca tas, tieši tas moments, ai, nu, ko tad es? Nu, man jau nepaņēmis, un tas Kurš jau... Kurš ir lasījis? Jā, nevienam taču neinteresē kaut kāds tur medicīnas students, jā, kas tur iet trenēties, tas tik nevienam neinteresē. Un tad es draudzenēm ieminējos par to, man draugu lokā īsti nav neviens, kas, kā viņi saka, ir apmācis kā es, kas iet uz sporta zāli 6 nedēļā. Un tad viņas teica, nē, tu obligāti jāraksta, uz to vien dara, kā trenējies un mācies, tev jāraksta. Un, protams, tagad es esmu ļoti pateicīgi viņām, ka viņas man mudināja uzrakstīt. Un, nu jā, tad es piesēdos tajā vienā vakarā, tieši pēc treniņa bija apbraukusi uz dzīvokli, un es tā domāju, labi, saņemies, beidz prokrastinēt, uzrakst. Un, nu, teikšu, kā ir, rakstot, pāris asriņas arī pabiru, protams, arī pāris atmiņas nāca apakaļ. Bet es esmu savu draudzinēju vairākas reizes pateicis paldies, ka tu man pierunāji, ka tu man uzbundrināji un budināji uzrakstīt, jo es esmu ļoti pateicīga par šo iespēju un uz to visu uztvēru kā tādu dāvanu. Un es ceru, ka īpaši jaunām meitenēm tas stāsts var palīdzēt un motivēt. Tomēr mainīt savu dzīves to labo pusi. Pastāsti lūdzu šo savu stāstu, lai arī auditorija, kas vēl to nav dzirdējusi, uzzina. Jā, tas sākās skolas laikā, tad es vēl dzīvoju Rojā. Tas bija tāds ļoti tumšs laiks, jo man vienmēr ļoti patika mācīties. Ja mēs bijis ļoti zināt, kā ar tā kā skolu, man no tā aspekta patika iet. Ļoti mīlēju mācīties, vēl joprojām man tā ir. Bet, diemžēl, manā klasē bija ļoti toksiska vide, kur tā tad, nu, tas fakts, ka, piemēram, ka mans tēvs ir vācietis, uzreiz viņa ir citādāk, viņai ir labas atzīmes, viņa brauc uz olimpiādu uzreiz. Tas uzliek tādu, kā target on your back, kā saka angliski, uzreiz tu paliec par tādu mērķi visādiem tādiem komentāriem. Un, protams, tajā vecumā 15-16 meitenes ir īpaši jutīgas visiem komentāriem par savu izskatu. Un tā ar laiku gan tas, ka es pat esmu ļoti perfekcionistiski un skarbi pret sevi pusē vēl tie komentāri, novedu pie tā, kas izslīdēja ļoti dziļi bulīmijā. Es par to nevienam nestāstīju. Man tas skolas laiks vispār bija vienkārši šausmīgs, tāpēc, ka visu laiku pati es no sevis sagāju tās augstās atzīmes, tad ir olimpiādes. Stabrīžos es pēc pusdienām nogaidu konkrētu laiku, aizēju stoti, izvemu tās pusdienas atkal, lai ar to mērķi it kā, lai tas svars nepaliek, nu, nepaliek lielāks, jo vienkārši paniskas bēles pieņemties svarā. Un tad liekas, ka Dievs, kas būs, ja tagad es pieņemšu svarā, tai jau vispār man šeit vienkārši klasē samals, ja. Un tad vēl nāca kā tas, ka mans tēvs ļoti smagi saslima. Viņš ļoti ilgu laiku bija slimnīcā, un man tas vienkārši bija totāls šoks, jo viņš vienmēr bija kā tā, nu, tāds konstants lielums dzīvē, kas nekad nemainās. Un tāds faktors, jā, viss apkārt var brukt un jukt, bet viņš vienmēr ir tur un pēkšņi viņi vairāk nav tādā veidā, kā bija pirms tam. Un mums bija tā kā ļoti intensīvi jāveic fizioterapija, viņš pat staigāt nevarēja, pat es nevarēju vairāk pats. Man pilnīgi viss man bija jādara, bez būtības kā privāts sanitārs viņam. Milzīgs arī izgulējums, kas bija jāsako 3 reizes dienā, protams, miegam varēja pateikt tā. Un tas bija ļoti tāds stresains laiks un arī ļoti emocionāli smags laiks. Tad man vajadzēja arī pašai savu mentālo veselību mazliet nolikt pie malas, jo man vajadzēja mammu atbalstīt paralēli. Un kaut kā palīdzēt tētim tikt atkal uz kājām. Un, protams, vēl tās pašas atzīmes jānotur, jo visu laiku ir tā doma galva, bet tev vajag uzturēt atzīmes, lai tu tiec universitātē. To tas viss ir vajadzīgs nākotnē. Un tad es nokļuvu pie sava trenera Rojā, kurš līdz šai dienai esmu bezgalu pateicīgi par visām tām zināšanām, ko viņš man ir iedevis. Un man tā sporta zāle, tāda nostāģija saistās ar to sporta zāli, un es sāku tur trenēties, protams, sākumā jau pavisam tikai ar auguma svaru, jo es biju, nu, galīgi nesportīgs, ka man bija tie 14-15 gadi absolūti. Tā kā pa knap varēju paskriet kaut cik, bet tā pamazām ar laiku
viņš man ielika tās zināšanas un prasmes, un es ieraudzīju to progresu. Pat netik ļoti, es nefokusēju tik ļoti uz to, kā es izskatos, jo tajā laikā man bija tas fokus, ka vajadzēja būt obligāti tievai. Un tagad tas ir pilnīgā sabriezis otrāk, ka man ir tāds, nē, man vajag lielākus svārus, gribu muskuļu masu dabūt klāt, tagad pilnīgi otrāk sagriezies. Bet tas bija tāds prieks pašai saprast, es varu izdarīt vairāk, es varu uzlikt augstāk, es varu lielāku svaru paspiest, pacelt. Un tas bija tāds sazērts, un tad laiku man tā, nu, bet kuram interesē, kā tu izskaties? Pasties, ko tu vari izdarīt? Gan ar savu galvu, gan ar savu ķermeni. Tad kāda, ko tas, kāpēc tu vispār interesē, kaut kāds klases biedrs tev sāk? Ko viņš dar savā brīvajā laikā? Neko. Un taču, tad es pamazām iegūtu to pašvērtējumu sajūtu apakaļ. Un arī treneris bija faktiski pirmā persona, kuram es tā kā atklāju to, ka man bija tā bulīmija. Es pat saviem vecākiem neatļāvos teikt. Jo īpaši tas bija tāds nu, ļoti trausas laiks, un likās, nu, ko te es tagad atnākšu un uzlikšu vēl vienu nastu virsū ģimenei. Un jā, viņš vienmēr bija man blakus, vienmēr deva tādas dzīves gudrības, viņš jau padzīvojis cilvēks un ir tāda dzīves pieredze ir. Un jā, tad pēc 12. Klases bija mazliet panikā, man tāds pagad, man jāpārvācas uz Rīgu, un es tagad būšu bez trenera, ko es darīšu tur? Un tad es sāku, vajadzēja, protams, paskatīties, kur vispār trenēties, un es skatos, ka vistuvākais ir mani fitness bolēro manam dzīvoklim. Un es atceros, es pēc dokumentu iesniegšanas pat taisnu uz treniņu, ienāk iekšā totālā apjukumā, sporta zāle pavisam citādāk, kas tie par cilvēkiem vispār, kāpēc viņi ir tik daudz, kas šeit notiek. Kas... Skapīši kaut kādi, jā, kruns, jā. Kaut kāds slēdzenis, kas tie par... Jā, pīkstin kaut kas. Jā. Tieši tā pīkstināšana arī, un tad kaut kādas grupa nodarbības man ir dzen ārā no TRX zāles, kas vispār tagad notiek. Un, bet ar laiku es tā kā sāku pierast. Ļoti ilgi man vajadzēja, lai saņemties aiziet uz citu sporta zāli. Bet tagad es pendulēju starp My Fitness Bolero, galerija Rīga, vienkārši lai interesantāk tā treniņa pieredze. Bet vienkārši katru dienu tur ejot, tie cilvēki saka, katru dienu tur ir, viņi tev arī sāk atpazīt, sāc runāties, un tad pamazām izveidojas tāda kā maza ģimenīte sporta zāles ietvaros, un tāpēc tagad es jūtos kā mājās, nevis tikai rožu sporta zāle, bet arī mani fitness sporta zāle, es vienkārši tagad ir visi tie paši cilvēki, un vienkārši fantastiski sajūta, un arī ar universitāti bez gala labi palīdz tie treniņi. Ļoti. Un tās slodz medicīnas studijās, es, protams, domāju, ka visi to saprot, tas ir smagi. Es tieši gribēju tā jautāt par šo. Jā, nu tas, tas nav viegli. Kā vispār tevi brīvs laiks? Tā var būt? Manas draudzenes man ļoti sen nav redzējuši. Bet viņas jau ir pieraduši pa 3 gadiem, ka mani tā kā varbūt vienreiz gadā var redzēt vai vienreiz pusgadā. Viņam sporta zāli jāiet. Jā. Jā, es jau tā viņam teicu, tu vēlies man redzēt, nāc uz sporta zāli. Cilvēku vairāk uz slimnīcu, bet nu es negribu, lai tu esi slimnīcā. Tas būtu mazliet. Jā, labāk slimnīcu nevajag, nāc uz sporta zāli. Ir, protams, tādi brīži, kur liekas, es vienkārši nevaru vairāk, jo ir tā slodze milzīgi liela, un tu atver pēc kolokvija nākamo prezentāciju 200 slaidu, liekas, labi, es vienkārši nespēju, kā to visu iemācīties. Man jau kopš bērndārs bija tas sapnis kļūt par ārstu, un, protams, citreiz tā sajūta, ka liekas, es to nevaru, vai ka es izgāzīšos. Un tad man liekas, tādas sāpes rodās, jo es domāju, bet kā es varu nebūt ārsts, es neko citu savā dzīvē negribu darīt. Es taču negribu studēt kaut ko citu, kas nav medicīna. Un tā jau uz brīžos treniņi vienmēr palīdz. Es aizēju uz treniņu, es cilāju tos svarus, pēc tam man pilnīgi skaidrs prāts, un uzreiz pēc tam liekas, ne, nav tik traki, viss tomēr ir labi. Es Tieši, varu izdarīt. Tā. Jo pēc treniņiem vajag neizstāst tik drūma, un tāpēc, jebkurā dzīves posmā treniņi vienmēr ir bijuši nu, ļoti izpalīdzīgi. Un es pat negribu iedomāties, kā būtu bez. Es tev absolūti piekrītu. Man arī tā ir ļoti bieži, ka kaut kādas problēmas, vai es nezinu, kā lai tiek galā, vai nu darbā ar kaut kādu situāciju vai dzīvē. Es aizēju uz treniņu, es nomačīju, un man viss kļūst skaidrs pēc tam. Jā, tu esi gaišāks skats pavarās uz dzīvi, vajag nelieks tik drūma vesarīgi viss. Ļoti iedvesmojoši. Bet, Klau, tu minēji, ka tu 6 reizes nedēļā dodies trenēties. Jā, vasarā vēl bija tā, ka svētdienas bija kardio dienas. Ak, man dievi! Jo es zinu racionāli, nu, medicīniski aspekt, ka kardio ir vajadzīgs. Bet es neesmu tas kreatīvs cilvēks, man patīk svaršas cilvē, tas man liekas forši. Tā kā skriet un tādas lietas nepārāk. Tagad vienkārši tā, ka svētdienās es cenšos izgulēties vismaz vienreiz nedēļā. Un tā mazliet mierīgāk padzīvot, tagad
tas kardio laimīgā kārtā izkrīt. Bet, jā, 6 nedēļā. 3 reizes My Fitness Bulleira un 3 reizes Galerija Rīga. Tas ļoti apņēmīgi un mērķtiecīgi. Man liekas, no tevis var tik daudz ko pamācīties. Un arī tas, ka tu minēji par savu stāstu sākumā, par to, ka tev tētis saslima un ka tu negribēji arī mammu kaut kā apgrūtināt. Tu to visu iznesi cauri ar tādu, nu, kā lai pasaka, mērķtiecību ar spēku. Ar spēku un tu spējis apvienot visu šīs lietas un beigās nonāci pie sava trenera rojā un paskaties. Un tagad tu piepildi savu sapni, tu mācies par ārsti un apvieno to ar treniņiem. Fantastiski. Jā, tas, es jau citreiz smējoties saku tētim paldies, ka man no viņa iedzima tā nereālā spītība un stūrgalvība, tas noteikti palīdz. Jo, nu, protams, ir dienas, es neesmu gulējis 2 naktis, man gribas iet uz treniņu? Absolūti nē. Protams, ka man negribas iet mācīties, man gribas ietīties sedziņā, es šokolādu, skaties Netflix. Tāpēc arī man ļoti bieži saka arī draudzenes, piemēram, jā, ja man būtu motivācija kā tev, es arī tā iet kā tu uz sporta zāli. Un es tā saku, motivācija tas vispār ir vismazākā daļa no tā visa, jo motivācija nāk un iet, tā, kad es visu naktis nomācījusies pēdējais, ko es gribu, ir iet uz sporta zāli. Līdz ar to jautājums nav par motivāciju, jautājums par disciplīnu. Tad tikai viena disciplīna. Motivācija palīdz. Ir tāda laba diena, tāds, o, es izgulējusies, kas ļoti reti notiek. Tas, protams, jā, uz treniņu jādiet, tas ir forši, tas ir viegli. Bet 95% ir vienkārši disciplīna, tur motivācija nav nekāda sakara. Bet, ja domājies, tiešām ir cilvēki, kuri neiet uz sporta zāli, viņi jūt, ka viņiem vajadzētu, bet mans linkums. Varbūt arī viņiem ir tās bailes no sporta zāles, kas tur būs kaut kādi cilvēki, jāpīkstiņa kaut kas, ko es taču neko nezinu, šo nemāk. Nē, arī dušam bail, ka apsmies, tas arī bieži dzirdēts, nu, ka viņi nezina, ko darīt. Tādas bailes es bieži dzirdējusi, ka, nu jā, ko te es tur iešu, man tur smiesies, es neko nezinu, ko darīt. Un tāpēc es arī visiem ieteiktu, vismaz sākumā vērsties pie trenera, jo es arī nezinātu, ko es daru, ja man nebūtu treneris. Tā ir tomēr zinātne pati par sevi, un tāpēc vajag tomēr tos pamatiņus nevis tur atnākt un izdarīt visu nepareizi izpildījumu. Tāpēc es silti iesaku sākumā ar treneri. Tas būtu ideālākais variants, protams. Jā. Bet jā, protams, ir tādi, kas domā, nu nē, man nevajag treneris, iešu grupu nodarbību. Un tad ir tā, ka kā arī pirmajā stāstā, es aizmirsu vārdu Kristīna. Tā meita, Kristīna, viņa arī minēja, ka viņa atnāca uz grupu nodarbību, viņa tur stūrītī nolīda, lai viņu neviens neredz, lai par viņu neviens nesmējās, jo arī man sākumā bija tā, ka es baidījos, ka par mani smiesies, jo es nebiju labā fiziskā formā, un man bija bāk, ka par mani smiesies, bet neviens nesmējās. Nu, taču nevienam nav nekāda daļa, ka mani ko es smieties, tad daru. Ja tas minūte taisa plānka, tad smieties, tad presē jau ir cita okupācija. Tieši tā, tāpēc vienkārši ar katru treniņu, protams, fiziskā forma uzlabojās, un tad es redzēju, ka nāk arī citi jauniņie, kuriem nemaz tik labi nesanāk, un vai es tāpēc smiešos par viņiem? Nē, es tieši otrādi tur pateikšu, nu, tev vajadzētu muguriņu taisnāk bišķi, jā, ļoti labi. Tā kā nav jābaidās, ir jāiet un jādara. Jā, tieši tā, un sporta zālē es līdz šim nekad neesmu satiekusi cilvēku, kas būtu apsmējis kādu. Nu, kā iztāles, ir kaut kāds skapis, jā, milzīgs vīrietis, kas to smējās ar kaut kādu jauni, jo viņš nemāk hantelu pats. Jā, redzēši to. Jā, un tā nenotiek. Un pa lielam arī visi ļoti atsaucīgi ir uzdot kādus jautājumus. Man pat pāris reizes gadījies, es man Fitness Bulleira daru savus lietas tajā mazajā tajā Rīgas zālē, un tad man ienāk tā kautri iekšā tāds labdien. Vai es tā arī drīkst ienākt? Viss tas, ka jūs tā profesionāli trenējat, es tā droši. Bet plējām jau visi ļoti atsaucīgi un jauki cilvēki, tie nav absolūti jābaidās. Tā ir ļoti tāda pozitīva atmosfēra, kas ir nu, kā terapija manā skatījumā. Tieši tā, piekrītu, absolūti. Bet tu pati saproti, ka tu esi ļoti daudz iedvesmojusi ar šo savu stāstu. Jā, tas man liekas grūti aptvert, jo man tev liekas, ko tā es jau neko tādu nedaru. Bet es, protams, ļoti priecīgi esmu, ja man arī citi cilvēki pienākuši klāt citreiz un teikuši tā, paldies, ka dalījies ar to. Piemēram, tas pats ar tiem ēšanas traucējumiem, liekas, īpaši Latvijā tā būtu tēma. Un, kad cilvēki bairās par to runāt, liekas, nu, tas tā kā kaut kas tāds, kas, par ko nedrīkst runāt, un tas ir kaut kas, kas jāpatur kā noslēpums. Es ceru, ka īpaši jaunām meitenēm tas dos to motivāciju nevis tikai sportot, bet arī par tiem mēšanas traucēm meklēt palīdzību un reāli atklāt runāt, tas ir vienīgais, kas palīdz. Un
ar to cieš daudz vairāk cilvēku nekā liekās. Tas vismaz daudz populārāk ir. Nevajag jau būt anorektiķiem, lai būtu ēšanas traucējumi. Ir daudz citu paveidu. Un tāpēc katru reizi ļoti liels prieks, ja man tā kā ir kāda meitene, kas atvarās par to un tad sāk stāstīt savu stāstu ar ēšanas traucējumiem un cerams meklē sportu kā to terapijas veidu. Jo man personīgi tas bija tas veids, kā es atkritījos no tā. No tās sevis iznīcināšanas, jo tas jau reāli pamatā tas ir tikai sevis iznīcināšana un nolikšana. Un sports bija tas, kas ievēja to pašvērtējumu sajūtu, ka es varu izdarīt visu, ko es gribu, un ka man nav jāklausās tajā, ko citi cilvēki saka par to, kā es izskatos, jo tas nedefinē manu vērtību vispār. Tieši tā. Tu ļoti labi pateici, ļoti labi. Tā kā paldies tev, ka tu padalījies ar šo savu stāstu. Līva, šos... Un vēl citus stāstus ir arī rakstiskajā veidā formātā. Jā, tieši tā. Var atrast My Fitness mājaslapā un sociālajos tīklos. Jā, mums ir trīs stāstiem ir video, tas ir varbūt vieglāk, ērtāk, mūsdienu cilvēkam uztverams. Bet jā, mēs turpinām apkopot un dalīties ar stāstiem rakstveidā, jo sākumā tiešām tā ideja nebija veidot tādu plašu stāstu sēriju. Mēs gribējām vienkārši uzrunāt dažus, kuri gatavi pastāstīt plašākai auditorijai savu stāstu. Un tad mums uzkārās ēpes, jā, jo virst. Un tad es sapratu arī, ka nu, to stāsts nevar pat... Jā, paldies jums, ka jūs dalījāties. Protams, mēs arī kādu pateicību viņiem nosūtam. Bet nu, viņus nevar atstāt vienkārši atvilknē. Nu, viņi ir atsūtīti man, lai es varētu tālāk ar viņiem palīdzēt daudz citiem cilvēkiem. Jo pat mēs vēl saņemam vēl vairāk atgriezinisko saiti. To stāsti ir atnākuši pie mums. Mēs viņus izliekam plašākai publikai. Un pēc tam atkal cilvēki citi komentē, ka tas stāsts man ir palīdzējis. Tas stāsts man ir iedvesmojis aiziet uz to sporta klubu. Arī par to, ko minējāt, ka cilvēkiem ir bail nākt uz sporta klubu pirmo reizi. Cilvēki nesaprot, ka mēs tur neesam tāds konstants, profesionāls tāds pulciņš, kas tagad katru dienu no dienu tur nāk un nemainās. Katru dienu mūsu durvis var 70 jauni sportotāji. Katru dienu. Un viņiem ir iespējams tās pašas sajūtas, kas vēl nav vērš mūsu durvis. Tā kā, un šie stāsti palīdz iedvesmot, jo tur ļoti daudz sākās ar to, nezināju, kā man būs, nezināju, ko par mani domās, cik daudz arī cilvēki nevar saņemties privātiem treniņam, jo viņi uzskata, ka viņiem sākumā ir jāsatrenējās, lai viņš varētu iet pie privātā trenera. Yeah, yeah. Tad man gribētos teikt, es nevaru iet pie ārsta, jo man sākumā jāizvesaļojās. Tikai tad sieš pie ārsta. Mēs visāk gribam būt labāki. Bet patiesībā, ja mēs atveramies, un kā Līza minēja, ka viņi atklāja to savu lietu, ka cilvēki ir gatavi palīdzēt. Viņi pat grib palīdzēt, jo tas ir īstenībā arī... Mums taču ir treneri, tas ir viņa darbs, tas ir viņa uzdevums, tā ir viņa misija. Nē, tu man atkal jautā kaut ko. Tāpat man šķiet, ka arī būtu loģiski, ja pirmais grupu treniņš, ka tu pasaki trenerim, šī man pirmā reize. Jo ik pa laikam treners arī jautā, vai kāds šeit ir pirmo reizi. Tad tur paceļās rociņa kaut kur aizmugurē. Tā kā nebūs tā, ka treners teiks, tā viss tur 20 kg cel augšā. Vienkārši tā tev būs mazāks svars. Tā kā jūs nebaidaties, ka jums tur būs jācelā. 100 kg pirmajā reizē. Un šis jautājums arī viņš nav vienkārši tāds pēc ieraduma, bet treners mums dažkārt liekas, o, es tās kolonas paslēpšos, treners jā, man neredzēs. Treners redz visu, mums ir ļoti labi spoguļi. Un tas jautājums ir tāpēc, lai arī var pievērst uzmanību tam cilvēkam. Protams, 30 cilvēku grupā tad varbūt nevar viss apčubināt, bet, nu jā, treners bišķiņ uzman to cilvēku, viņš pies arī pēc treniņa pajautās, kas patika, kas nepatika, un pielāgos to slodzi, cik nu var. Tā kā nebaidieties. Vienkārši ejiet, dariet, sportojiet. Viss arī sāk tā kā no nulles. Tā kā nav jau tā, ka, piemēram, treneris viņš piedzima tagad ar milzīgiem bicepsiem. Mēs visi jau sākām kaut kur. Jā, es jau saku, ka es sāku trenēties. Es biju tikai ar auguma svaru. Man likās, labi, es miršu, es neko nevaru izdarīt. Bet nevaru noskaidrot 1 km normāli. Tā kā tas viss jau sāk no tās nullītes.
Nu, es nesagāju, tu atnāc pirmo reizi sporta zāli, kāpēc tev nav milzīgs biceps, kāpēc tev nav presa? Kur presa? Es trenējos. Nē, mēs treniņi. Nē, es tāds netrenēju. Tieši tā, tā kā neuztraucaties par to, ka jums tur nav presē, bicīši. Viss kārtībā, vienkārši ejiet un dariet. Lūk, nu ko, fitness rudens sezona ir sākusies, man šķiet, ka draignē rudens vakari ir vienkārši piemērots sporta zālē, vismaz priekš manis. Un es gribēju pajautāt Līvu sakarā ar MyFitness. Jums vasarā atvērās MyFitness upītis. Jā. Un jums vēl drīz atvērsies vēl divi klubi. Jā, tieši tā. Mums... Sāga un Rīga Plaza. Pastāsti, lūdzu, kad tas notiks? Sāga pavisam tulītās. Tulītās, jā, nezinu, kad mēs iesim gaisā ar šo, bet, nu, principā, nu, šī gada laikā, tātad ir 21. Gads, jā, 21. Gads, šis ir jāpadomā pie sevis, tādi jocīgi to teikt. Tā kā līdz gada beigām noteikti durvis būs vaļā. Man gribas teikt, ka daudz, daudz ātrāk, bet drošībai jau tomēr teiksim līdz gada beigām. Un jā, tas būs Sāgā. Plašs, skaists klubs pati tikko, kā arī pirms dažām dienām biju. Būs fantastiski, kardio būs izvietot ar skatu uz ūdeni, tur ir tāds ūdens pleķītis un tur ir veikparks. Līza, tā kā vasarā vispār un tur būs box arī mūsu jaunais box koncepts, kas ir jau galerijā Rīga. Tā kā klubs būs patīkams un feins, kā jau katrs mūsu klubs, un nevaram paši sagaidīt. Jā, gribas šis laiks ir tāds, ka gribas tās emocijas, gribas atkal vērtās klubu durvis vaļā un satiktos cilvēkus. Un tas ir arī tas Rīgas daļa, kur mums vēl nav bijis sporta klubs. Un katru reizi, kad mēs ieliekam ziņu, ka būs jauns sporta klubs kaut kur, bet neminam vēl kur, tad sāk birt komentāru. Ceru, ka manā galā, manā galā. Tad, nu, tas gals tagad var būt priecīgs. Starp citu, Sāga ir manā galā. Mums pat ir klienti, viedri, kas ir dzīvojuši centrā un ir pārmaiņas, un viņi ir kaut kur pārvākšies un bija, jā, oh, cik labi, jo man Matīs vairs nav pa ceļam. Yes, jūs esat tur, būsiet tur, super. Un Rīga Plaza? Un Rīga Plaza arī, principā, uz gadu miju mums būs, jā, otrajā stāvā pie, loģiska, pie ēdināšanas zonas. Pirms vai pēc, nu, tas kas kā, kuram, jā, abi. Arī ļoti plašs un feins klubs, un arī sporta klubi tirdzniecības centros mums ir arī parādījuši to, kad... ļoti laba lokācija, jo cilvēks ir daudz lietas apvienot un nu jā, viņam tur ērti nonākt un apvienot savas citas ikdienas lietas arī ar treniņu. Un es zinu, ka galerija Rīgā tika atvērts jaunas zonas, pastāsti līdz par tām. Tu jau minēji, ka boksa zona. Jā, tas bija augustā, mēs atvērām, paplašinājām galeriju Rīga. Patiesībā galerija Rīga, tas jau ir otrais paplašinājums. Tas mums ir klubs, kas ir piedzīvojis visvairāk paplašinājums. Jo mēs sākām ar tādu vienu sesto stāvu. Un galerija Rīga ir apbrīnojami, viņi ir kaut kā iecienījuši visvairāk cilvēku. Mums ir arī centrā, kā mēs zinām, ir Matīs un ir Upītis un Barona centrs. Bet kaut kā tā galerija, tur ir tāda sava atmosfēra īpaša. Tur ir ārzemnieki ļoti daudz. No? Jā, jā. Daudz medicīnas studentu, es esmu ievērojusi, jā. Jā, un tad mēs sapratām, ir jāplašanās, jo, nu, jā, pieprasījums, vai kalpot pieprasījumam. Vienreiz paplašinājāmies, bet ar to nebija gana, un tad mēs, jā, šajā augustā paplašinājāmies vēl uz 7. Stāvu. Un arī jumtu terasi palielinājām, jo, nu, kā mēs zinām, vasarā mēs vingrojam uz jumtu terasi pār visiem jumtiem Rīgā. Tas man vispār liekas ļoti skaisti un ekskluzīvi. Tik daudz Instagram bildes, kā mums nāk no apmeklētājiem no tā jumta 7:00 no rīta. Tur, jā, Instagrams arī sprākst. Jā, un tad tās jaunās zonas, jaunais koncepts ir box. Tā ir grupu nodarbība, boksa grupu nodarbība. Ar boksa maisiem, speciāla relīze, pēc kuras darbojas treneris, ir
tumša telpa, foršas gaismas, forša mūzika, boks cimdi rokās un viss notiek. Un kas ir labs arī, atkal droši vien cilvēki klausīsies un domās, nu tā, pirmkārt man jāiet sporta klubu, kurš neko nezinu. Visi uz mani skatīsies un smiesies un vēl kaut kāda boks nodarbība. Tad es gribu teikt, tad sports klubu var nākt bez priekšzināšanām, baigi nākt. Un uz boks arī var nākt bez priekšzināšanām. Tur nav jābūt, jā, tu var būt dejotājs visu dzīvi, valetā dejojis, bet nav problēma. Boksā mēs visu parādīsim, iemācīsim un ļoti jautra nodarbība. Arī ļoti daudziem ātri vien ir kļuvusi par iecienītāko nodarbību. Tāpēc arī boks būs arī sāgā. Jo man, šis, ir jā, šis ir feina. Jā, šis ir feina aizgājis. Un tas ir viens, kas ir papildinājums. Un otrs ir relaksācijas zona. Redz, mēs jau te daudz runājam par to, ka tas ir kas vairāk. Tas nav tikai sporta klubs un tas nav tikai sports. Tad, jā, cilvēkam sporta klubā nepietiek vairs ar tām hantelēm, ar tiem trenažieriem. Nu, viss jau var tad pats mājās nopirkt, uzlikt, vingrot. Super. Tātad vajag vairāk, vēl vairāk, vajag emocijas, vajag sajūtas, vajag baudījumu. Un tad arī šī iemesla dēļ mēs ieviesām Relaxon, kas ir relaksācijas zona ar hidromasāžu skultu un ruļiem ar infrasarkaniem stariem. Tātad pēc treniņa vai pirms treniņa ir iespējams atnākt uz šādu zonu, pabaudīt, relaksēties, atpūsties nedaudz. Viņi ir arī tādi nedaudz norobežot no kluba, zaļos toņos ar dabas efektiem. Tad ir tāda sajūta nedaudz, ka tu višķiņ velti laiku tikai sev mierīgā atmosfērā. Un tad, lai iet tas hardcore treniņš vai kāds cits treniņš, bet tā ir tāda laba zona, kur arī dažkārt, dažkārt tas treniņš jau pietiek, tas ir laiks sev, bet dažkārt liekas, ka to treniņu tā nobliez riktīgi un tad vēl tāda gardumiņa, jo mums ir arī saunas. Tas ir, to es gribēju teikt, jā. Tas ir tik perfekti, pēc jaudīga treniņa aiziet sauniņā pasēdēt, un perfekti. Nu tad šitā nav, tad vēl pirms saunas, tad aiziet pagult tajā hidromasāžas gultā, kur arī tur nav, tajā zonā nekas nav jāģērb nost, ej pa taisnā sporta tarpā. Un 10-15 minūtītes pabaudi, ka tev ķermeni vienkārši pišķiņi atslodzītai. Un cik cilvēki var atrasties tajā zonā? Tajā zonā var atrasties 4 cilvēki, jo ir divas hidromasāžas gultas un divi šiet ruļi. Jā, nu jau cilvēki ir iecienījuši, tā kā tas arī ir tas, kas laikam jau sen bija nepieciešams vēl mūsu sporta klubā. Tā kā, labas mēs, atsauksmes, jā? Ļoti labas atsauksmes, jā. Nu, Tagad ir vēl lielāks iemesls treniņam, es domāju, cilvēkam. Es vēl neesmu izmēģinājusi, bet es gribu, jā, es tagad esmu atgriezusies, tā kā vajadzētu pamēģināt. Jā. Un boks nu, tur intervālēs iet uz pilnu jaudu. Jā, kardio. Tas tāds kardio treniņš, jā. Nu, super. Bet arī nevajag baidīties, ja nepatīk kardio. Nu, vienmēr jau var taisīt, ja blakus izpildu 10 sitienus, nu izpildu 5 sitienus, nu aizēt tajā stūrī, nu redzēs tevi, jā. Bet nu treners jau var jūt, viņš nu, saprot, nu ja tu tur esi stūrī, nu visdrīzāk, ka tu negribi, lai tev tur tramdi, nu pirmajā reizē varbūt aizēt tur, bet es ticu, kad paies 10 nodarbības, varbūt pat 10, un tu jau būs pirmajā rindā, jau pirmais. Jā, starp citu, man kādreiz arī bija tā, ka es slēpos. Tur pašās beigās tagad tā, kur pirmās rindas, šī ir mana vieta. Jā, treneri skaties uz mani lūdzu. Čau, Jūlī, sākam. Jā, nu fantastiski, nu forši, tu tik labi visu izstāstīji. Es domāju, ka daudz tagad tā mai fitness abonements kūr kāds. Dāmas, man ir noslēdzošais jautājums jums. Līva, tu kā marketinga vadītāja, Līza, tu kā šī projekta, šīs kampaņas vēstnese, kā jūs domājat, kāpēc šīs kampaņas ir tik ļoti nepieciešamas cilvēkiem? Mm-hmm. Nu, mums ir nepieciešams kaut kas patiesis, kaut kas īsts. Mēs esam traki noguruši no mākslīgā. Skaistuma no mākslīgām ballītēm, mākslīgiem dažkārt postiem sociālajos tīklos. Vairs nav īstas emocijas. Un šī kampaņa pierādīja, ka ir īstas emocijas. Mēs tomēr dažkārt aiz tiem mākslīgiem postiem arī ir īsti cilvēki un arī viņiem sāp.
Un kad viņi dalās, un kad tāda dalīšanās, jā, tā ir arī tāda terapija. Un ja mēs varam, es ļoti gribu cerēt, ka cilvēki to stāstu izlasa un viņi arī sajūt, ka tas tāds tiešām ir. Tie stāsti nav īpaši rediģēti, nu, bišķiņ ortogrāfija, interpunkcija dažviet. Bet es pat priecājos, ka es saņēmu stāstu bez šīm te visām komatiem un punktiem, tāpēc, ka tas nozīmē, ka cilvēks vienkārši, viņš rakstīja tā, kā viņš jūta tajā brīdī, viņš bija iekšā. Un es ļoti ceru, ka cilvēki arī nolasa to sajūtu, jo man tiešām, es nezinu, man gribētos iet dzīves un teikt, nāk iet uz sportu, jūs tiešām nenožāvosiet. Nu, tas ir fantastiski, ko sports dara ar mūsu sajūtām. Un tā kā, jā, es gribētu teikt, ka šī kampaņa ir par īstumu un par īstām sajūtām un emocijām. Jā, nu, man liekas, ka ir tik būtiski, pirms pilnībā piekrītu, no sociālām medijām kaut kā pieraski, vienmēr tas perfektais stāsts, kaut kādu fitness influencer, ka vienmēr viss ir skaisti, vienmēr ir labs garstauks, vienmēr perfekti izskatās. Nenos vīdusi. Tieši tā, tieši tā. Un tie bieži vien ir cilvēki, kuriem visa dzīve ir tas fitness, un tas, protams, nav nekas slikts, bet vienmēr, kad cilvēki viņiem nav tāda dzīve, un to viņi paskatās, redz sociālos medijos, tādas rediģētas, apsēdētas bildes un skatās, wow, tas cilvēks ir tik perfekts un es ne tū tādu neesmu, ko tad es tad iešu un man vēl ir darbs un tā tālāk. Bet šie stāsts, man liekas, parādīt, tev nevajag būt kaut kādam mistiskam, perfektam fitness influencerim, kas izskatās vienmēr ideāli vai dzīvē tā ir, tas ir diskutabli, jā. Bet ka pavisam normāli cilvēki, kuriem karjerai nav nekāda sakara ar to sportu, piemēram, tas pats Vladis, kādas viņam darba dienas ir. Vai arī man kā medicīnas studentam, nu, ne tikai dienas, bet arī naktis, ja pāriet vienā mācīšanās, ka tik un tā var atrast kaut kā laiku, aiziet uz to sporta zāli. Un arī tas, ka tajā situācijā visādām grūtībām, ka piemēram man tie ēšanas traucējumi, vai arī bez gala garas darba dienas, vai arī kā ievai, piemēram, to artrītu, kad cilvēki saprot, ka viņi nav vieni ar tām savām problēmām, jo es atceros tā, ka es cīnījos ar bulīmiju, man likās, ka esmu vienīgā tāda, ja, ka es esmu kaut kā nenormāli, ka man kaut kas nav kārtībā, un ka tas viss ir mana vaina, un ka nedrīkst nevienam teikt to, kad ir jāslēpjās. Bet šādi stāsti vienkārši parāda, ka cilvēki, nu, ka viņi nav vieni, un ka ir vienmēr kāds, ar ko var izrunāties. Manā gadījumā, piemēram, tas bija treneris. Un ka sporta zāle nav runa par to, lai tu perfekti izskatītos, lai tu ietāji uz kaut kādām bodybuilding sacensībām, ja, vai tas ir kaut kādas tur bildes Instagramam, bet tas ir tavai mentālajai un tavai fiziskajai veselībai. Un tu vienkārši jūtīsies fantastiski, ja tu sportu integrēsi savu ikdienas dzīvē. Un ka vienkārši nevajag definēt savu vērtību pēc izskata vai salīdzināties, ka man jāizstās tagad kā Arnoldam, ja? Vai kā kaut kādai mistiskai fitness influencerai, ka vienkārši ir runa par to, lai tu justos labi gan fiziski, gan mentāli. Piekrītu. Jā, piekrītu. Un man šeit kāds nostīšies, mistiskā, kā tu teici, fitness influencer, labs nicknames. Dāmas, man bija liels prieks ar jums parunāties. Līza, es tev novēlu nezaudēt šo savu sparu. Tu tiešām, man šķiet, tu esi iedvesmojis tik daudzus, arī mani, nestoties to, ka es sportoju, bet tik un tā man no tevis ir ko pamācīties. Un Līva, protams, ka mēs tiekamies māja fitnesā, un es novēlu arī turpmāk jums rīkot tik fantastiskas sporta kampaņas, jo tas ir ļoti vērtīgi, tas ir vajadzīgs sabiedrībai. Tā kā dāmas, paldies! Man bija ļoti patīkami ar jums šodien parunāties, un skatītāji, klausītāji, mēs ar jums tiekamies jau nākamajos podcastos. Čau! Sportland. Be First Podcast.